Re! Viss ēters ir te! Nesen veikts ikgadējais pētījums Eiropas patērētāju maksājuma ziņojums. Tas notika vienlaicīgi 24 Eiropas valstīs šī gada jūlijā un augustā, apkopojot datus no vairāk nekā 24 tūkstošiem patērētāju, kas galvenokārt vai daļēji atbild par finanšu un maksājumu jautājumiem savā mājasaimniecībā. Par gūtajiem secinājumiem šorīt uz sarunu mums pievienojas uzņēmuma Intrum ģenerāldirektora Baltijā Ilva Valeika. Labrīt. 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 Ja noteikti sākumā jautāsim par tādu kopējo ainu, ko iezīmē pētījums, kā tad ir ar to sajūtu temperatūru Latvijas patērētāju vidū un vērtējot savu finansiālo situāciju pat labam. Tieši balstoties uz patērētāju maksājumu ziņojumu, tad tas, ko mēs redzam, ka tieši šī labklājība mājasaimniecībās ir krietni pasliktinājusies un šis optimisms varbūt, kas bija pēc pandēmijas, kad bija iestājies, kad tagad tiešām viss uzlabosies, tad ģeopolitiskā situācija un varbūt ekonomiskā situācija ir ieviesusi savas korekcijas un tiešām mājasaimniecībās iedzīvotāji patērētāji atzīst, ka ir krietni sliktāka situācija, jeb divas trešdaļas Latvijas patērētāju saka, ka ir bažas. Daudz bažas, tieši bažas finansiālās bažas un bažas par nākotnē, teiksim, rēķiniem, vai spējas viņus samaksāt, nespējas samaksāt un kāda būs šī situācija. Vai apgalvojums ir bažas nozīmē, ka cilvēks patiešām šobrīd ir vienkārši satraukts, bet viņa finansiālais stāvoklis nav mainījies, vai tas iezīmē arī to, ka jau tas finanšu stāvoklis ir pasliktinājies konkrēti? Šobrīd es varbūt šo situāciju nosaukt tā, ka ir tāda tiešām paaugstināta rēķina trauksme iestājusies, jo pieauga izdevumi krietni vairāk kā atalgojums. Ja? Un varbūt tie galvenie bažu faktori ir šīs te, pārtikas cenu pieaugums, kredītmaksājumu pieaugumi un enerģētikas cenas un varbūt bezdarbi un tā tālāk. Tas viss liecina par to, ka ir šīs te bažas, ja, ir šī te trauksme iestājusies. Un Latvijā vispār, ja skatās, tad aptuveni 40% Latvijas iedzīvotāju samaksājot tekošos rēķinus, paliek mazākā puse algas. Kas nozīmē, ka nākās apmēram piekdaļai, tiešām nākās arī to mēs redzam pētījumā, ka nākās iet kredītlimitos, aizņemties naudu, lai norēķinātos par saviem rēķiniem. Kā Latvijas patērētājs, vērtējot savu finansiālo situāciju, savu finansiālo atklājību, jūtas salīdzinājumā, piemēram, ar mūsu kaimiņiem vai varbūt Eiropas līmenī? Salīdzināsim ar tuvākajiem kaimiņiem. Situācija Latvijā nedaudz sliktāka, jo šobrīd teiksim, vidējais patērētājs uzskata, ka apmēram tuvāko mēnešu laikā kavēs vismaz vienu komunālo maksājumu un kavēs vairākus netik būtiskus rēķinus. Ja, būt par nebūtiskiem rēķiniem varbūt uzsvērt, ka tie varbūt ir tādi rēķini, kas nav, teiksim, īre un mājokļa kredīts un tā tālāk, tad šī te proporcija ir apmēram divas reizes sliktāka kā mūsu kaimiņiem Igaunijā un Lietuvā. Šis sabiedrības noskaņojums saprot, ka procentuāli mēs esam sliktākos rādītājus, bet vai, ja mēs skatāmies tendences, tad kāda ir situācija kopumā? Es teiktu tā, ka pandēmijas laikā mēs visi iemācījāmies teiksim, finanšu pratību. Mēs tiešām iemācījāmies dzīvot ar saviem līdzekļiem, kas mums ir. Un mums šī finanšu pratība un prasme apieties ar naudu ir krietni labākā situācijā, nekā mums viņa bija. Un tas varbūt, es teiktu, ka tas, ka, teiksim, kā mēs navigēsim cauri šai krīzei, viennozīmīgi būs daudz vienkāršāk, jo mēs jau to mākam. Tā vismaz ir tāda laba ziņa saistībā ar šo, bet vai tas tādā ziņā nozīmē, ka ar iedzīvotājs jau maina paradumus? Jo, piemēram, jūs minējāt, ir inflācija, ir augstas energoresursu cenas, rēķini jāmaksā ikdienā, šīs kredīta procentu likmes arī pieaug, vai jau maina iedzīvotāju paradumus? Tas, ko mēs arī secinājām pētījumā, paradumi tiek mainīti, īpaši paradumi tieši par tēriņiem, proti tiek tērēts mazāk tādām sociālām aktivitātēm, ne jaunieši, bet kopumā sabiedrībā patērētāji tērē mazāk, iet uz restorāniem mazāk, izklaides pasākumiem mazāk, varbūt iepērkās uz atlaidēm, tērē mazāk dāvanām un tā tālāk. Tas ir tas, ko mēs novērojam. Tiesa, runājot par tieši arī finanšu pratību par savu budžetu plānošanu, pavisam arī nesen dati liecināja, ka cilvēki jau atkal diezgan liela daļa ir ķērušies pie tā dēvētiem ātrajiem kredītiem. Protams, tas bieži vien tiek darīts, tāpēc, ka nav citu ienākumu avotu. Bet, zinām, iepriekšējos gados ir bijis burtiski tas aburtais aplis. Cilvēks paņem ātro kredītu, nevar atdot, paņem citu, lai atkal nodzēstu. Un no tā parāda jūga īsti netiek ārā.
Kā jūs teiktu, vai iespējams mums kaut kas līdzīgs stāv atkal priekšā? Tas, ko mēs tieši novērojam arī pētījumā, ka tieši jauni cilvēki, jeb tā saucamie mileniāļi, ir tieši tie, kas plāno nesamazināt šīs, te teiksim, patēriņus un tērēšanās paradumus un tāpat piekop dažādas sociālās aktivitātes un lai to spētu atļauties, plāno aizņemties krietni vairāk. Un tāpēc ir ļoti būtiski, un man liekas, ka tā prasme apieties ar naudu ir tieši tas, kas noderēs šajā laikā. Un ir jāizņemās atbildīgi, ir jāatgriež kredīti arī atbildīgi. Parāds nav brālis un ar parādu dzīvot nevar. Nu, parāds ne tikai nav brālis, bet var sagādāt arī diezgan nopietnas nepatikšanas. Tie ir tādā juridiskajā izteiksmē. Tas jau, protams, var būt tālākas sekas, bet tāpēc visiem vajadzētu plānot savus izdevumus un ienākumus atbilstoši. Ir kāds padomu kompleks, tāds jau konkrētāks, ko varētu minēt, teiksim, skatītājiem? Nu, finansiāla situācija katram ir individuāli, protams, bet nu, mēs tāds daudzus jau riska faktorus iezīmējām. Nu, es teiktu, pats galvenais vienmēr ir nepiekopšot strausu taktiku, neslēpties, ja gadās kavēt kādu maksājumu sazināties, jo tas ir tas, ko mēs arī šobrīd redzam darbā ar kavējumiem un ar debitoriem, ka sazinās vairāk, atliek maksājumus un no tā nevajag baidīties un teiksim, būt uz saziņu un piekop šīs te, teiksim, finanšu pratības un prasmes, kas ir iegūtas pandēmijas laikā. Paldies par šo aktuālo ieskatu un lai labdiena. Paldies. Uzņēmuma Intrum ģenerāla direktora Baltijā Ilva Valēka šorīt pie mums.